Laipni lūgti Tanzānijā. Jā, pēc vakariņām braucām atpakaļ uz viesnīcu. Gājām gulēt, jo no rīta mums bija jākrāmē čemodānu. No rīta mums bija sarunāts, kad 10:30 mums ir pakaļ taksometri 2, lai dotos uz Zanzibāru ar prāmi. Un īstenībā mēs iepriekšējā dienā uzreiz pēc zivju tirgus mēs aizbraucām, nopirkām biļetes. Tas arī ir tāds īsts piedzīvojums. Uzreiz, protams, noliekot tuktukus, mūs sagaida cilvēks. Pat vairāki cilvēki, kas katrā vietā viņi tēlo tādus gidus, lai, protams, nopelnītu kaut kādu dolāru. Un tad mūs aizved uzreiz uz vienu tādu ļoti solīdu ofisu, kur pateicām, ka mums vajag biļetes. Protams, biļetes mēs arī nokaulējām, jo viņi uzreiz saka, ka priekš draugiem ir lētāk. Un tad mēs nokaulējām, sakam, ja mēs esam draugi, tad pa 60, jo internetā ir 65. Viņi, protams, gribēja pa 65. Runājām, beigās dabūjām pa $60 tās biļetes. Un pašās beigās mēs arī nokaulējām, vēl piedāvāja mums uz Lielo Bruņurupuču tādu salu aizbraukt ar laivu. Turpatām Daresalāmā mums pārdeva to tūri. Arī mēs nokaulējām no $20 uz 15. Esam gandrīz veiksmīgi tikuši līdz piestātnē, kur mēs kāpsim uz prāmi un pārcelsimies uz Zanzibāru, bet tas piedzīvojums tas bija baigākais. Vakar zivju tirgus mūs pārsteidza, un es domāju, mūs tagad vēl vairāk pārsteidz šeit. Tad, kad mēs ieradāmies ar taksi šajā vietā, ar vairākiem busiņiem, vienkārši mūs aplenca cilvēki, sagrāba mūsu somas, mūs pat neļāva viņas paņemt. Pirmais sāku filmēt, pieskrēja kaut kāda policija, gan arī atņēma kameru, lika nolikt to projām čemodānā. Bet, tikām mēs ar tiem visiem galā, bija jāiziet tā drošības kontrola, gan arī kā lidostā. Un tad mūsu somas nolika atsevišķi. Mums apmēram bija kādi 6 nesēji, kas palīdz. Tiem 6 nesējiem beigās bija jādiņģējās no 20 un nokaulējām uz $15 par to, ka viņi mums palīdzēja tās somas nogādāt. Tagad sēžam šeit, tādā uzgaidāmajā telpā, un gaidām, kad būs mūsu iekāpšanas laiks uz prāmi, kad varēsim pārcelties. Šeit ir jāizpilda atkal kaut kādas deklarācijas, ko noteikti Zanzibārā vajadzēs savākt. Bet, šis piedzīvojums šeit, lai tiktu uz prāmi, tas ir to vērts. Bija ļoti, ļoti interesanti un ļoti iespaidīgi. Un tas ir tas, ko mēs sagaidām no tādām valstīm, lai nebūtu kā Eiropā, lai nebūtu viss tāds pierasts. Protams, redzat, aizmugurē tur sēž kaut kāda pirmā, kā teikt, iekāpšanas grupa, un mēs esam šeit, kas esam, var teikt, kā bizness, kas ir nedaudz dārgāk, laikam ir augstāk. Sēdēsim, katram ir sava sēdvieta, it kā paredzēta, un tad mēs tūlītām kāpsim iekšā un celsimies pāri. Bet, šis piedzīvojums, tas bija kaut kāds vau! Sākumā likās uzsprāgs, vienkārši smadzene no tā visa bardaka, kas tur notikās. Protams, arī šeit nāk visi kaut ko mēģina kaut ko pārdot, kaut ko notirgot. Redziet, aizmugurē aizgājā. Protams, viņi tā šeit piepelnās, bet pats interesantākais, man te patām priekšā sēdēja viena sieviete, un viņa, sieviete gados un visās tajā viņa afrikāņu tērpā, bet viņam bija Instagramā, un viņa ļoti cītīgi skatījās, kas ir interesants Instagramā, ko es nedaudz uzfilmēju, varat apstīties. Tas īstenībā pārsteidz, ka šeit Afrikā sieviete gados, bet ir savs Instagram profils. Sākās iekāpšana, mēs lēnām varam, bet laikam mēs varam ieiet pirmie un rekur aizmugurē tur neļauj piecelties tai grupai. Mūs ielaidīs un tikai to grupu. Tur baigi nopietni, tiem neļauj piecelties. Tur ir vairāki apsargi, kas neļauj. Labā. Mēs sēdēsim šeit te moškas.
beidzot mēs esam izkustējušies un virzamies Zanzibāras virzienā. Ātrums, protams, ir negaidīts. Uz ūdens. Uz ātrumu, prāms iet kā ātrumu. Jā, uz ūdens vispār liekas, ka tas ātrums ir baigais. Es domāju, dažas minūtes un mēs būsim galā. Bet, laiva pilnīgi pilna ir ar, protams, vietējiem. Man liekas, ka mēs esam vēl vienu džeku redzēju balto, bet tā īstenībā mēs esam laikam baltie vienīgā grupiņa, kas šeit esam. Vispārējie ir vietējie. Mēs arī tur Dareslam baigi neredzējām. Tikai tajā īru kafejnīcā mēs redzējām kaut kādus baltus. Jā, bet tā maz. Turistu vispār ir ļoti maz šajā laikā. Nezinu, tas ir labi vai tas ir slikti, bet toties mēs esam šeit un mēs to baudam. Un tagad, kad iziešu ārā, apstīsimies, kā ir ārā, kad to iziet un pafilmē no klāja. Galvenais mums savas somas dabūt. Jā, notām redzēsim, kas būs ar tām somām. Tur bija tāds bardaks. Mums ir kā tagad sarunāts, ka galā kāds mums sagaidīs. To mēs arī redzēsim, vai mums kāds sagaidīs. Jā. Samaksājuši mēs esam. Prāmis gāja apmēram pusotru stundu. Viss tas ceļš bija, protams, ik pa laikam mēs izgājām ārā uz klāju apstīties. Prāmis iet ātrums ir baigākais. Interesanti, prāmim iekšā ir visu laiku kondicionieris, un kad tu izēji ārā un tu vienkārši atceries, es taču esmu Āfrikā, tur tiešām ir visu laiku ir silts. Protams, mitrs arī uzlīd nedaudz lietus, bet visu laiku ir silts. Visu laiku arī tagad vakars ir, bet ir tiešām silts un karsts. Ko veiksmīgi esam tikuši līdz Zanzibārai. Tagad tikai mums vēl ir jātiek pie mūsu čemodāniem. 2 jauni džeki pienāca un teica, ka mums līdām viss sakārtos un viss sapīrēs. Bet, bardaks, protams, ir baigais, bet atkal viens policists te aizmugurē kaut kur nāk, labākā nefilmēsim, kā atkal mums neliedz visi izdzēst ārā. Tur, ka mēs pirkām tās uz braucienu uz tām turtlēm, uz saucamajiem lielajiem bruņu rupučiem, mūs sagaidīja 2 jaunieši, 18 gadi un 20, kā vēlāk izrādījās, un tie jaunieši mūs sagaidīja ar uzrakstu Ivars Cirulis. Satikāmies ar viņiem un sarunājām, cikos un kad mēs braucam tātad uz to salu pie bruņu rupučiem. Bet džeki īstenībā baigie maleči bija ļoti labi runāja angļu valodā, ļoti labi izpildīja savu darbu un palīdzēja mums, tā kā īstenībā cepuri nost. Ko ir laiks parādīt mūsu pirmo viesnīcu Zanzibāras centrā. Tā jau vakar izslavēja, ka it kā skaitoties diezgan laba šī viesnīca. Lūk, tāds liels king size gulta mums ir ar visu baldahīnu, lai mums nevarētu kādi odi iekost ar kādām malārijām. Pats interesantākais ir vanna vai duša, kā to pareizi nosaukt, nezinu. Otrs arī tāds tā kā lidmašīnas krēsls. Bet lūk, kāda mums ir āfrikāņu vanna. Vanna, duša. Šajā viesnīcā mums paliksim 2 naktis. Un pēc tam mēs dosimies pāri visai salai uz Pongvē bīču. Parādīsim, kas ārā. Protams, ārā mums te skats ir ne tas pats labākais. Ir ceļš šeit, kas notiek uzreiz pašā teritorijā. Šeit ir diezgan liela cūka kūts. Bet, esam pašā centrā pie pašas jūras, vai okeāna, vai līča, kas viņi ir te patām uz vietas, ka nevajadzēja mums ne taksi, neko, mēs atnācām ar kājām. Bet mūsu līdzbraucējām, Gundagai ar meitu Paulu, tika istaba ar lielu gultu un lielu balkonu ar burvīgu skatu uz līci. Tad uz šo balkonu mēs bieži arī nācām ieturēt maltīti, pusdienas vai launagu un ēdām no Latvijas līdzi paņemtos labumus. Mēs esam uzēduši pusdienas, kas mums bija paņemtas. Atkal līdz kaut kas bija no brokastīm. Tie puši bija līdz. Un vēl no Latvijas dažādas desas un citas lietas. Tagad sagaidīsim mūsu blondās draudzenes. Esam sarunājuši to jauno džeku Pagidu. Sarunājam, ka iedosim viņam $20 un viņš mūs šodien
pavadās šeit pa centru un parādīs un pastāstīs. Es domāju, ka šīs piedzīvojums atkal būs mums ļoti labs kultūras šoks un būs diezgan interesanti. Bet, ko gaidam? Gaidam meičas. Gaidam meičas un dodamies ekskursijā. Pašās beigās mūsu jaunais gīds Džeks gribēja paprasīt baigi daudz naudiņas. Mēs it kā atteicāmies. Konkrēti $50. Konkrēti $50, bet mēs dabūjām sev citu gīdu. Šī meitene pa €2 piekrita mums izrādīt visu pilsētu. Viņa teica, visu zinot, visu esot braucot šurp izstudējusi. Tā kā katrs pa 40 centi sametīsim. Viņa teica, visu dienu mums stāstīs, rādīs. Un ja vajadzēs arī... Rādīs tikai turceļu, atpakaļ ceļā tiksiet paši. Mēs jau tad ceļu atpakaļ uz viesnīcu atradīsim. Bet vai mūsu blondās draudzenes savus apartamentus atradīs? To skatieties jau sērijas turpinājumā. Cukurniedru sulu taisa. Spiež ārā no cukurniediem sulu un pēc tam sajauc ar citronu un ingveru un ledu. Šis ir vecākais forts Zanzibārā, kā arī vecākā ēka. Uzbūvēta 1699. gadā. Šo ēku arī sauc par Arābu fortu. Aiz šiem mūriem iekšā ir arī amfiteātris. Paskatīsimies, varbūt mēs tiekam iekšā apskatīties. Mēģināsim tikt iekšā, pastīsimies, kas tur notiek. Bet, beidzot arī mēs redzam vienus no pirmajiem turistiem. Daresalamā to bija krietni maz. Tu? Nē, tad jau spēļas. Ienācām vecā forta pagalmiņā. Un šeit beidzot mēs redzam suvenīrus. Šeit arī tas pieminētais amfiteātris. Meitenes rādīs priekšnesumu, ja? No. Man atļauj pamēģināt. Ar to? Ok. But if you need to try, come and give information how we can do it. Yeah, see? Rekto spoli. Wait, let me show you. First you take this for lefty, Yes. and then you shake like this. Here okay to pick, here no. Now you must be together. I understand. I think I understand. Yeah, without push pedal. Without Without pedals. push pedal, yes. Tā, Then you shake, šita. and then you hurry up and quickly. Quickly? Yeah, quickly and hurry up. Yeah. And stronger. Yeah, and stronger, yeah. Because Okay. you pull it stronger. Wow. Wow. Like that. Ne, You baigi push this stipri. one, yeah. Last time I will try. Oh. Look me, like this. You see. You can do 1, 2, 3. Like this. Bet cik tas stipri jāsit? Uz to pusi? Yeah. When right you pull right. When left you pull left. Okay. Wow, you see? Nice. Pēc Leldas nesakmīgā aušanas mēģinājuma dodamies Freddija Merkurija muzeja virzienā, kas atrodas netālu no šī vecā forta. Freddija Merkurija māja. Just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama,
life had just begun. Ienācām Freddija Merkurija muzejā. Biļetes maksāja $8 no cilvēka. Protams, uzreiz Queen mūzika skan. Ko Freddijs bērnībā. Carry on, 'cause nothing really matters. Jā, šeit rakstīts, ka Freddijs Merkurijs piedzima 46. gada septembrī Zanzibārā. My time is gone. Send shivers down my spine. Body's aching all the time. Goodbye, everybody. I've got to go. Gonna leave you all behind. I bet. True. No vienas puses labi, ka beidzās tā elektrība. Mēs dabūjām apakaļ naudu par biļetēm, jo ja mēs nebūtu dabūjuši apakaļ naudu, mēs par tiem $8 to, ko mēs redzējām, būtu ļoti, ļoti vīlušies. Tā kā labi, ka beidzās elektrība. Pēc Freddija Merkurija muzeja apmeklējuma izlēmām nedaudz pastaigāt pa pilsētas šaurajām ieliņām. Aplūkojām ielu māksliniekus, kas turpat uz ielas zīmē brīnišķīgas gleznas, un viņus it nemaz netraucēja garām gājēji un turistu pūļi. Viņiem te ļoti daudz tās gleznas, kur zivis uz riņķi iet, tā kā bezgalību laikam simbolizē. Viņš arī zīmē tagad tās zivis. Tāpat ielas vidū sev vietu atraduši ir dažādi tirgotāji, kas neuzmācīgi sēž pie savām pašizveidotajām lētēm un gaida savus pircējus. Bet tieši pa galmos vīriešu kārtas pārstāvji spēlēt domino vai kādu citu galda spēli, savukārt sievietes turpat ielas malā gatavo tiem pusdienas. Te viņi arī taisa to zupu, Ivar, pasties. Tā, atkal jau latviešu PVD būtu ko teikt. Mazi bērni uz ielām nav retums, un tie spēlējas tāpat, kā to darījām mēs pirms 35 gadiem, bez telefoniem un planšetēm. Bet elektriķi un santehniķi ir īsti meistari. Viņu uzdevums ir visu sataisīt tā, lai nākošais pēc viņu vairs neko nesaprot. Kad ielas bijām izstaigājuši un pēc mūsu draudzeņu blondīņu teiktā atradāmies netālu no viņa apartamenta, izdomājām aplūkot, kā viņas ir iekārtojušās, bet tas izrādījās nav tik viegli atrast savus apartamentus. Divas meitenes no mūsu grupas nedzīvo mūsu viesnīcā. Viņas kaut kur šeit, pašas nezinu kur, parādīs. Mums intereses pēc, mums gribas redzēt, kāds viņām numuriņš ir. Nu, nevis numuriņš, bet apartamenti, ja? Pa $3? Ivars. Jā, bet kur var redzēt adreses? Ej, tu nu. Jā, meitenes neatcerās, kur ir viņu. Izrādās ir pareizi. Ejam. Ejam. Un meklējam, kur jūs dzīvojat, meklējam visi kopā.
Nu, es domāju, ka te nav baigi viegli atrast, jo adreses... Nu, nezini, kur? Kur palika kur jau? Nu, labi, ka mēs sākām meklēt viņu apartamentus tagad, nevis kaut kad vēl naktī, viņas vienas pašas, kad būtu. Beidzot, viņas ir atradušas. Dievs, kādā nostūrī jūs dzīvojat? Nav tik traki, nav tik traki. Nav tik traki. Smuki. Te arī citas istabiņas? Hello. Tur arī citas istabiņas, ja droši vien augšā. Baigi līdzīgi kā mums. Mums arī viss tajos kokos vecajos. Logi nav, ja? Tur. Pēc lielās ekskursijas, ko mums sarūpēja blondās draudzenes, sagribējās ko uzēst un devāmies uz piekrastu, kur vietēji ielu tirgotāji piedāvā dažādas jūras veltes. Bet šajā reizē sabijāmies par saviem vēderiem un vienbalsīgi izlēmām doties uz vakariņām uz mūsu viesnīcu. Paula, pasaka, ko? Mēs liksim tagad stāstus, cik ilgā laikā tu apēdīsi šo porciju? Man nebūs 3 dienas kādas, gan jau.